Re, viss ēters ir te! Rītdienas Saeimas vēlēšanu gaidās partiju kandidāti priekšvēlēšanu diskusijās daudz runājuši par naudu. Galvenokārt, kā to tērēt, nekā pelnīt, un daudz kritizējuši gan valsts dzīvošanas parāda, gan arī varas nespēja naudu izmantot liederīgi. Bet kā kandidātiem pašiem veicas ar finansēm? Kolēģi Rudītis Pakovska un Jānis Geste ir apkopojuši ziņas par visu 1829 deputātu amata kandidātu finanšu deklarācijām. Un par secinājumiem jau to līdz plašāk Jānis. Sveiks, Jāni. Jā, sveicināt Laura, sveicināt skatītāji. Jā, kandidāti krāj aizņemas, arī aizdod un tur mājās skaidru naudu, turklāt daudz. Visus kopā skaitot, tad aina ir sekojoša. Iekrājumi bankā ir 18% kandidātu un viņi kopā uzkrājuši 17 miljonus eiro. Nauda kādam citam aizdevuši 6,5% kandidātu un aizdotā summa 10,8 miljonu eiro. Zeķē, burkā, seifā, skapītī vai nu vēl sazin, kur nauda mājās tur 6,2% kandidātu, bet summa, kas ir uzkrāta, skaidrā gan iespaidīga – 2,3 miljonu eiro. Un visbeidzot parādi, tādi ir ne tikai valstī, bet arī kandidātiem, parāda saistības katram ceturtajam kandidātam un parāda kopējā summa 30,6 miljonu eiro. Tas tātad kopā ņemot, bet kāda situācija ir partiju griezumā, lielākie aizdevēji. Sāksim ar tiem, rādām 10 lielākās partijas kopā, kā zinām, kandidē 19 sarakstu, rādām 10, tātad trešie lielākie aizdevumi Zaļo un Zemnieku savienībai 1,6 miljoni, tad seko apvienotais saraksts 2,2 miljoni un pirmajā vietā Latvija pirmajā vietā ar 2,7 miljoniem eiro. Bet kam ir lielākie parādi kopā skaitot partijas sarakstā? Te pirmais trīnieks, tātad ir attīstībai par 2,8 miljonu kandidātiem kopā parādos. Apvienotais saraksts 3,7 miljonu eiro un atkal pirmie ir Latvija pirmajā vietā 4,4 miljoni, kas ir kandidātu kopā uzkrātās parāda saistības. Bet tagad kam lielākie iekrājumi finanšu iestādēs? Atkal 10 partijas un top trīniekā, trešā ir Saskaņa 1,7 miljoni, tad jaunā vienotība 2,1 miljonus eiro un līderi Zaļo un Zemnieku savienība ar 2,6 miljoniem, ko uzkrājuši šīs partijas kandidāti kopā skaitot. Nu, un tad visbeidzot skaidrās naudas krājēji tie, kas acīmredzot neuzticis finanšu iestādēm, un tad te galvgalī apvienotais saraksts 260 tūkstoši. Tad katrai un katram 344 tūkstoši viņu kandidātiem mājās un līderis Latvija pirmajā vietā ar 583 tūkstošiem eiro, ko šīs partijas kandidāti tur mājās. Tas tātad partija griezumā un, protams, interesanti arī kandidātu individuālā rocība un kāda tad te aina, sāksim ar aizdevējiem, rādām 10 lielākos no visiem 1829 kandidātiem. Un tagad tāda maza piebilda. Atsevišķās situācijās mums ir kolēģi Rudīti radās aizdomas, ka kandidāti jau cailītas aizdomas un parāds saistības, bet tātad lielākie aizdevēji top 5 Valmieras domas deputāts Lugars Ecmaņs no ZZS saraksta Vidzemē 459 tūkstošus eiro aizdevis, tad no progresīviem sako Atis Švinka, līderis Zemgalē, aizdevis 602 tūkstošus eiro. Tad uzņēmies Ričards Šlesers, Latvija pirmajā vietā sarakstā Vidzemē, aizdevis 678 tūkstošus eiro. Otrais Ivars Bārtiņš, Zaļo un Zemnieku savienības sarakstā Vidzemē, ar aizdotiem 704 tūkstošiem eiro. Un ar krietnu atrāvienu līdera ir Jūrmalas slimnīcas valdes locekla Karīna Sinkeviča no apvienotā sarakstu Vidzemē, 1,6 miljonu eiro aizdot. Ko turpināšu ar krājējiem, tātad individuālajiem iekrājumiem bankās, dažādās valotās kopā skaitītās, un tad te tas top 5 ir sekojoši. Piektais Latvija pirmajā vietā līderis Ainārs Šlesers ar 398 tūkstošiem eiro krājumos, tad pašreizējais premjers un jaunās vienotības saraksts līderis Vidzemē Krišjānis Kariņš. Trešais ir ilgadējais ārlietu ministrs Edgars Rinkevičs no jaunās vienotības 449 tūkstoši eiro. Un otrajā augstākie iekrājumi ir ZZS otrajam numuram Rīgā pieredzējušajam politiķim Augustam Brigmanim vairāk nekā 500 000 eiro uzkrājumos. Un līderis, bokseris Mairis Briedis, kurš no Saskaņas kandidē Rīgā, teju 722 tūkstoši eiro bankas kontā.
Vieni krāja, citi maksā kredītu. Turpināšu ar parādu saistībām, un te piektajā vietā ir no Latvija. Pirmajā vietā Rīgas sarakstā esošais Jūrmalas domas deputāts Romāns Mežeckis, 594 tūkstoši eiro liela parādi. Tad Imants Parādnieks, Nacionālās apvienības Zemgales sarakstā, 596 tūkstoši eiro liela parādi. Trešā jau redzētā Karina Sinkeviča no apvienotā saraksta Vidzemē, 849 tūkstoši eiro parādi. Otrais ir Kristaps Krištopans no Latvija pirmajā vietā saraksta Rīgā, 905 tūkstoši eiro parādi. Un līderis vēl viens kandidāts no Latvija pirmajā vietā, tikai Vidzemē, Oskars Galanders, 1,19 miljonu eiro parādos. Un tagad gan par tiem, kam tad patīk naudu turēt mājā, zeķē vai nu kas sazin, kur vēl. Un tad tur piektais no Latvija pirmajā vietā saraksta Vidzemē uzņēmējs Dagnis Pastors, mājās tur 72 tūkstošus eiro. Jau vairāk kārt pieminētā Jūrmalas slimnīcas valdes locekla Karina Sinkeviča no apvienotā saraksta Vidzemē 95 tūkstoši. Trešais Jānis Klaušs katram un katrai Latgalē 102 tūkstoši eiro skaidrā naudā. Otrais ir Mairis Briedis no saskaņas ar 130 tūkstošiem eiro. Un lielākais skaidrās naudas krājais starp kandidātiem. Tātad pirmais ir Latvija pirmajā vietā saraksta līderis Rīgā Aināris Šlesers, kurš atbilstīgi paša sniegtajām ziņām Centrālajai vēlēšanu komisijai mājās glabā 150 tūkstošus eiro. Tāds lūk kandidāta finanses.